Labdien, mīļie draugi! Es ceru, ka šodien visi dzīvnieku mīļotāji ir pie ekrāniem un gaida šo tiešraidē nepacietību. Jo kā mēs dažreiz arī smejamies, ja, ka cilvēks dažreiz priekš sevis dzīvu ūdeni nepadzers, bet savam mazajam draugam viņš to arī iedos. Un īstenībā ļoti daudz mīti ir par dzīvnieku veselību. Mums liekas, ka visu, jo mēs jāzina būtu vetārstam, ja, bet dažreiz mēs īstenībā tomēr tur arī sistēma diezgan spēcīga šajā jomā valda. Un šodien mums ir tā unikālā iespēja dzirdēt īstenībā visu augstākās klases un pieredzes profesionāli, jo mūsu lekciju vadīs pieredzējis vetārsts. Vetārste ar 30 gadu pieredzi veterinārijā, tas ir īstenībā milzīgs arī, nu, teiksim, zināšanas gan tradicionālajā veterinārijā, un šobrīd jau Dzidra Drabe ir salikusi kopā šīs te zināšanas ar nutricioloģiju, kas nav mazāk svarīgi, jo īstenībā arī mūsu mazie draugi, ja, slimo ar cilvēkiem raksturīgām slimībām, ja, ar kādām viņi nekad nav slimojuši, varbūt, ja viņi dzīvotu brīvā dabā, ja. Un sanāk tā, ka cilvēks vienkārši paņem dzīvnieku un reāli viņu bendē nost, ja, gan ar ēdienu, gan ar ķīmiju, gan ar ķīmiskām zālēm un tā tālāk. Un šodien mēs pastīsimies uz šo te dzīvnieku veselību no citas puses. Mums ir vetārste tāda Dzidra Drabe, viņa vadīs šo lekciju pirmo reizi. Tā kā gaidam, klausamies, cenšamies saskatīt to priekš sevis, kā rūpēties pareizi par saviem dzīvniekiem. Jā. Paldies, Anita, ka ievadīja mani un iepazīstināja, jo šī tiešām ir pirmā lekcija būs tāda apjoma. Tāpēc varbūt vispirms labdien visām cienījām dāmām un godātiem kungiem, gan šeit, gan tiem, kas skatās tieši redē, gan varat nostatīsies internetā pēc tam ierakstu. Mani sauc Dzidra Drabe, un kā teica, esmu veterinārās par ilgu darba stāžu. Man ir liels prieks, ka šeit ir dota tā iespēja, kurā būs un deva iespēja nodīt lekciju par dabas vielām dzīvniekiem. Arī pati, jo kādu laiku esmu pievienājusies šiem jautiem cilvēkiem, jo esmu atklājusi, ka šeit piedāvātie nutrifikanti ir pat tiešām dabīgas izcelsmes un tīri savā ziņā un pilnvērtīgi un arī iedarbīgi. Tādus neatradu nevienos citos piedāvājumus. Man liekas, ka jau no paša sākuma mācoties veterinārija un pat ātrāk esmu vienmēr domājusi par to, kā dzīvniekiem un arī cilvēkiem ir iespējams saglabāt veselību ar dabas vielām, kas ir pilnīgi dabīgi un līdz ar to netiek bojāta veselība. Gatavojot lekciju, gribējās pastāstīt par tik daudz lietām un iespējām dzīvniekam palīdzēt ar korālu klubu iedāvātajiem nutrifikantiem, ka pat apjuku, bet tad sapratu, ka šī būs kā ievada lekcija, kurā es pastāstīšu pamatprincipus, kurus ievērojot mēs varam darīt savus mīļus gan laimīgus, gan veselus, gan ļaut arī viņiem nodzīvot visu savu mūžu pilnvērtīgi un saglabājot savu veselību, un, lai viņi varētu būt laimīgi un līdz ar to darīt laimīgus arī viņu īpašniekus. Tas ir mūsu cilvēkus. Ja būs vēlēšanās par kādām atsevišķām tēmām, par kādām konkrētām slimībām vai vainām, tad varu sagatavot arī šādu lekciju un par to runāt kādu citu reizi padziļināti lekcijā, vai arī varu par to runāt individuāli ar katru konkrētu dzīvnieku īpašnieku. Varbūt lielākā daļa no jums jau zina, jo skolā, tāpat kā medicīnas augstskolā un medicīnas augstskolā dzīvnieku un cilvēku ķermenis tiek sadalīts vairākās sistēmās, viņu apgūstot ārstēšanas principus par to. Tās ir gremošanas sistēma, elpošanas sistēma, sirds asins rites, ādas, vielmaiņas, urīna izvada, vairošanās. Nu, varat šeit varbūt izlasīt visas, nenosaušu. Esmu daudz lasījusi un studējusi arī par
ārstu medicīnu, kur savukārt viss šis organisms tiek sadalīts piecās elementu sistēmās. Visi šie nosauktie gremošanas, elpošanas, visi pārējās sistēmas tiek sadalīts piecām elementiem – uguns, zeme, gaiss, ūdens un koks. Bet par šo tēmu, protams, atkal var sagatavot veselu lekciju. Šajā lekcijā es domāju nepieskaršos vairāk, tikai pieminējumiem. Tātad ar medikamentiem ir iespējams ārstēt kādu konkrētu slimību vai slimības izpausmi, simptomu, tā pašā laikā vairāk vai mazāk kaitējot pārējām organismu sistēmām. Tas, protams, ļauj katrā konkrētā gadījumā izglābt dzīvnieku, jo slimība var būt akūta, un tad ir jāpielieto šie medikamenti. Bet pēc tam vienmēr ir jādomā par to, lai sakārtotu organismu, jo, kā esat lasījuši, visiem medikamentiem ir blaknes, kuras tiek norādītas, un viņas medikamenti vairāk vai mazāk skar un bojā citus orgānus. Kuņģi zarnu traktu, aknas, nieres, asinsredzes orgānus. Un ja pēc ārstēšanas ar medikamentiem netiek sakārtots organisms, tad pavisam drīz tam seko dzīvnieku saslimšana un dažādi veselības traucējumi. Gan gremošanas orgānos, jo antibiotikas noteikti iznīcinās labās baktērijas, bojās zarnu traktu gļotādu, bojās aknu nieru funkcija un problēmas attīstīsies tālāk, ko jau pieminēja šeit lektore Evitale lekcijā par slēptajiem iekaisumiem, kurā arī es piedalījos, tāpēc šeit neko daudz vairāk par to neatkārtošos. Tāpat visi esam dzirdējuši, ka antibiotikas jau vairs nepalīdz pie ārstēšanas, jo izveidojusies pret tām rezistence. Līdz ar to tiek domāts arī par jaunām antibiotikām, un iepriekšējās var lietot, bet viņas nepalīdzēs, tikai nodarīs kaitējumu organismu. Tāpēc veterinārijā arī vairāk tiek arī runāts par alternatīvām ārstēšanas iespējām, tā ir gan homeopātija, gan dažādas citas netradicionālās ārstēšanas metodas, un ļoti daudz patreiz pievienojas, tiek domās par to, ka dzīvniekam palīdzēt ar dabas vielām. Tāpat lasot un pētot literatūru par dažādu augu un to drogu pielietošanu veterinārijā no seniem laikiem. Esmu sapratusi, ka viss, kas organismam nepieciešams, atrodas dabā. Daudzi cilvēki mēģina vākt augus un paši gatavot drogas, ko pielietot gan sev, gan dzīvniekiem, bet bez speciālām zināšanām varu teikt, ka tas ir gandrīz neiespējami, jo tomēr tur jābūt ļoti lielām zināšanām. Kad šo augu vākt, kuru daļu, kā viņu sagatavot, kā saglabāt, jā, lai viņš būtu pilnvērtīgs, jo tas ir ļoti grūti izdarāms. Tāpēc korāli būtu piedāvātie nutrifikanti, kas ir dabas izcelsmes, viņi jau ir pareizi savākti, pareizi sagatavoti un nodrošināts, lai viņi saglabātu savas labās īpašības. Tā, un šie produkti, kas dabas izcelsmes, varbūt liekas, ka nosaukumi alfa-alfa, burdoks, tas visi kaut kas tāds cilvēkiem daudzreiz nezināms, bet alfa-alfa ir tāpat lucerna, burdoks ir lielais dadzis, līdz ar to šeit visi produkti ir dabiskas izcelsmes. Varētu domāt, kāds sakars suņiem un kaķiem ar dabas vielām, ar augiem, jo viņi taču ir gaļēdāji, kā visiem zināms. Bet arī suņi un kaķi nevarētu dzīvot, viņu vielmaiņa apstātos, viņi pat dzīvību apstāties, ja tie nesaņemtu vitamīnus, mikro un makro elementus, kas atrodas tikai augos.
jo visu fermentu, visu hormonu uzbūvē piedalās kāds no vitamīniem vai mikro makro elementiem. Arī no seniem laikiem dzīvnieki savvaļā ir ēduši gan ogas, gan saknes, gan lapas. Viņi jau jutuši, kas viņiem ir vajadzīgs. Arī tagad mēs internetā skatāmies daudz video, kur suns vai kaķis mājās ēd ogas no krūma. Jā, es redzu, paši tā vērkšo. Jā, tik smieklīgi liekas. Jā, bet tas nozīmē, ka tam dzīvnieks jūt, ka viņam tas ir vajadzīgs. Tad varbūt gribu pievērsties tieši vairāk korāla klubu nutrifikantiem, jo principā visi šeit atrodamie nutrifikanti ir piemērojami arī dzīvniekiem. Vienīgi ir jāpielāgo devas un jāskatās, kas dzīvniekiem labāks katrā gadījumā. Es šeit laikam jau tā kā atpaliku savā prezentācijā uz ekrāna. Tā, jā. Tātad pastāstīšu par pamatprincipu, kā mēs varam pielāgot korāla klubu produktus dzīvniekiem, kaķiem un mazām šķirnītēm, maziem sunīšiem. Mēs piemērojam 1/3 devu vidēju izmēru, tas ir kaut kur no 8, 10, 35 kg sunim. Mēs piemēram pusi no cilvēkam paredzētās devas, bet lielajām šķirnēm mēs varam pat dot pilnu cilvēkam paredzēto devu nutrifikantu. Kad organismā rodas disbalans no nepareizas barošanas, no nepareizas dzīvnieku turēšanas, stresa, tas pēc kādu laika rada saslimšanu. Mūsu dzīve ir tāda, ka notiek kāds no šiem disbalans radīšanas veidiem, notiek katru dienu. No tā cieši mūsu mīlis, suns, kaķis vai cits mīdzīvnieciņš. Tāpēc ir tik svarīgi laicīgi likvidēt radušos disbalansus, kamēr vēl notikusi nopietna saslimšana. Ja, jo profilaks vienmēr ir labāka un lētāka nekā ārstēšana. Jūs visi ziniet, cik izmaksā, droši vien tas nav noslēpts, cik izmaksā vizīte pie veterinārā ārsta. Izmeklējumi paliek arvien dārgāk, jo modernās tehnoloģijas un izdarboja tie ļoti lielas izmaksas rada. Tāpat medikamenti, kas arī ir dārgi. Tāpēc aicinu padomāt, vai ir izdevīgi gaidīt, kamēr dzīvnieks saslimst, un tad viņi vēst pie veterinārā ārsta, vai arī darīt kaut ko dzīvnieku veselības saglabāšanā, lai viņš nesaslimtu. Jo es domāju, ka, protams, ir labāk, lai viņš nesaslimst, jo tas vienmēr sagādā ne tikai materiālas problēmas un izmaksas, bet arī sagādā lielas ciešanas gan pašiem ģimenes locekļiem, gan sevišķie ir bērni, gan arī ciešanas dzīvnieciņam. Tāpēc parunāsim par to, ko mēs varam darīt, lai mūsu mīlos vesels un dzīvespiecīgs būtu visu savu mūžu. Veselības koncepcijas principi ir tādi paši, kā, vai ļoti līdzīgi kā cilvēkiem. Vispirms jau dzīvnieks vai jānodrošina ar ūdeni, kas ir visa pamatā. Šeit var redzēt arī, cik daudz mūsu organismā un arī dzīvnieku organismā, tāpat kā cilvēki, jo visu zīdītāju organismā tas ūdens daudzums ir apmēram šūnās vienāds. Limpātie ir 94,6%, jo arī latīniski limpa nozīmē tīrs ūdens, mitrums. Asinsplazmā 99,2% mierēs, 82% muskuļos saistādos 60-80%. Smadzenēs 78,4, nu, vismazāk ūdens ir taukaugos, tur tikai 5-8% un kaulos ir 22%. Visur citur ūdens ir vairāk par 55%. Tauki ir ūdens trūkums, nevaram, kur nav ūdens, tur ir tauks. Jā, jo lai noārdītos taukus, ir nepieciešams ūdens. Jo ķīmiskā reakcija noārdot taukus, piedalās ūdens. Ja nav ūdens, tad viņi nenoārdās. Dzerot parastu ūdeni, kura visus spraiganus ir liels, tas
ļoti grūti nonāk šūnās. Un tam nav tā saucamā kabatiņa, jeb plāsteru, kuru savāktu toksīnus. Savukārt korāla mainūdens ir ar visām šīm vajadzīgajām īpašībām. Tam ir zemes virsmas spēkums, kabatiņas ir plāstei, kas var savākt toksīnus un indes. Un tas ir bioloģiski viegli izmantojams organismam. Kā viņš izskatās? Jā, es domāju, ka par šo produktu es saprotu, ka pastāstīsim tagad vai vēlāk. Jā, varbūt arī nāks. Jā, uzreiz pastāstīsim arī nākšo. Jā, tikmēr pišķi apkultīšos. Apkultīsies. Es varu šeit maliņā. Viņi arī galvenās īpašības patiesībā pastāstīja, ka ūdenim ir ļoti svarīgi šis zemes virsmas spraigums, lai visas uzturvērtības, viss, kas mums spētu iet, ir jāiet šūnā. Ja? Jo tāpēc, kad viss tas, kas ir ar plusa zīmīti, ir nedzīvs, tad organismam ir ļoti izteikti jādarbojās, lai tā kā šo ūdeni atdzīvinātu, kas patērē lieki mūsu enerģiju, lai pārvērstu ar mīnu dzīvnieku enerģiju. Ja mēs šodien runājam? Jā, dzīvnieku enerģiju. Īstenībā tas bija ļoti svarīgi. Es saprotu, viņam tieši tādu kā cilvēkam vai tieši tādu pašu ūdeni. Tieši tādu pašu ūdeni. Jā, viņam par to arī ir patiesībā, vai nu mēs runājam par cilvēku vai par dzīvnieku, faktiski, lai šīs uzturvielas pilnvērtīgi ieiet šūnā, tad vajag tāpatās ar to mīnus zīmīti, ja, zemes virsmas spraigums, ar ko ir korāla maiņa īpaša, un mums visums ir devuši to iespēju viņu izmantot. Šeit ir 70 mikro-makro elementi, mikrodevās, kas ir nepieciešams cilvēkam, bet es saprotu, ka tieši tāpat tas ir arī nepieciešams dzīvniekam. Jā, es varbūt arī nākošajā tajā gribēju parādīt, kāda nozīme to ūdenim organismā. Tieši tā, dzīvnieku organismā. Jā, tā kā šie 70 mikro-makro elementi, ilgdzīvotāja atmiņa, kas arī ir ļoti svarīgi, jo mēs jau savus tos mīluļus taču gribam paturēt pie sevis pēc iespējas ilgāk, jo viņi mums faktiski ir kā ģimenes locekļi, tāpēc arī ir šī ilgdzīvotāja atmiņa, atjaunošanās, jā, līdz ar to, bet to tad tu tālāk arī noteikti stāstīsi. Nu, bet jā, bet līdz. Jā, es arī, es varu pateikt par to tieši par ūdeni zašanu dzīvniekiem. Nu, es pavisam īsi. Īstenībā es vienmēr visiem saku, ka ja jūs neticat koreļiem, pārbaudat un dzīvniekiem. Un pats pirmais tests ir, jūs uztaisiet viņam ielējiet divas bļodiņas, vienalga vai tas ir vienalga kā dzīvnieciņš. Vienā ielējiet no krāna ūdeni, kādu jūs parasti dodat, un otru ielējiet to korāla maiņu jau dzīvo sataisīto. Un jūs redzēsiet, ka viņš to no krāna viņš nevēstīgs, bet šito viņš dzers. Ja? Un par to arī tiešām cilvēkiem sākās tā ticība, ja, lielāk, jo dzīvnieks jau viņam nevar iegalvot, šī tas ir labs ūdens dzērt, tagad šī to viņš šo nesaprot, ja, mēģinot kaut ko. Viņš darbojās reāli uz biorezonanci, uz savām sajūtām, dzīvnieciskajiem instinktiem, ko cilvēks jau sen ir pazaudējis. Savādāk viņš vispār nedarīja tās lietas, ko viņš dara bieži vien, ja, 95% no tā, ko mēs daram, nedarīja. Tāpēc dzīvnieki izvēlās vienmēr to korāla maiņu, tā kā varētu pamēģināt. Jūs arī pastāstīt pavisam jūsu savu pieredzi par ūdeni. Mans kaķītis, diemžēl, ir nomiris, bet viņam 16 gadiņi bija, un viņš gandrīz vai visu savu apzināto mūžu līdz kaut kādiem 14 gadiem tiešām. Viņš tikai pieniņu dzēra, viņš ūdeni vispār negribēja dzert, ja nu kaut kā tur no krāna tā pa pilītē, bet tā bļodiņā viņš viņu ignorēja. Un tad, kad mēs sapratām, nu, ka nu, piens viņam vecumā vairs nav īsti labi, ja, tad arī es viņam sāku dot korāļu ūdeni, un to viņš atzina par labu esam un iemainīja pieniņu pret korāļu ūdeni. Vienkārši viņam nebija piedāvājis pareizā ūdeni. Nu, es viņam nebija, jā, jo tad es pat arī sev nepiedāvāju vēl. Tā kā arī jā, paldies, padalījāties pieredzē, jo jau tas ir uzreiz reāli redzams, kā šis ūdens ir labāks par parastu krānu ūdeni. Un arī nu, tā mēs sapratām, ka lielākā daļa problēma rodas tad, ja no organismu netiek izvadīti brīvie radikāļi, toksīni un ielmaiņas blakus produkti, kurus var izvadīt ar šo parālu maiņu ūdeni. Vēlreiz tikai gribu atkārtot par ūdens nozīmi organismam.
gan dzīvnieku, gan cilvēku. Tātad ūdens ir visu audu un visu šo struktūru sastāvdaļu vide, kurā notiek visu organisko un neorganisko bioķīmiskās pārvērtības. Visas organisma šūnas atrodas ūdens vidē, tāpēc visas vielas, ko šūnas vai nu uzņem vai izdēl, ir izšķīdināts vai suspendēts ūdenī. Tāpat ūdens ir organismu iekšējās vides, tas ir asins, limfas un audu šķidruma galvenā sastāvdaļa. Tādēļ tam ir svarīga nozīme barības vielu, gāzu, hormonu un vielmaiņas produktu pārnešanā. Tam ir transporta funkcija. Ūdens ir svarīgs osmozes, difūzijas un termoregulācijas regulētājs. Viņam piemīt šīs funkcijas. No stāstītājiem jau arī sapratu un arī jums gribu teikt, ja jūs paši lietojat koralmainu ūdeni, tad es domāju, nebūs problēmas kādu daļu ieliet arī savam dzīvniekam. Bet, ja jūs sev gatavojat tikai kaut kādu noteikti daudz ūdeni, kuru paši izdzersiet un tā kā atsevišķi dzīvniekam gatavot uz pusotru litru, negribas varbūt uz dienu, tad var izmantot arī hidracelu, kas arī samazinās ūdens spraigumu un veidos viņam šo struktūrēto stāvokli ar kabatiņiem. Tā kā ir arī tāda iespēja, jo dzīvniekam ūdens trauciņā būs jāiepilnīgi kāds 1-2 klieni. Jā, jautājums ar hidraceli. Piemēram, sunīts, kaķīts, uz cik lielu daudz un cik pilienu būtu nepieciešams? Kaķītim būtu nepieciešams 1-2 pilieni. Uz mazo trauciņu, jā. Vairāk viņam arī tur nav jāpilnīt klāt, jo cilvēkam jau ir 8 gadu. Maisi jums ir lietotos, jā. Vai iepērt, jā, citreiz viņi arī tos pulverus apēd. Nu, īstenībā nav jau arī pulveri, jā. Būtība. Nu, īstenībā hidrasels ir, nav tas pats, kas kalmaini, viņš ir savādāks. Jā, viņš ir savādāks. Viņā nav tik daudz minerāli un pārējie. Viņa vienkārši varēja, ja palika pārī, jā. Nu, jā, nē, vienmēr labāk būs koralmaini, protams, bet ir šī iespēja ar hidracelu, kur arī var. Jā, tātad pāriesim varbūt tālāk pie tā, ko es ieteiktu profilaktiski veikt dzīvniekam vismaz divreiz gadā. Tā ir tā pati organisma attīrīšana. Šeit jāizmanto tas pats, kuru pamatā izmanto arī cilvēks organisma detoksikācijai. Tas ir H500. Koralecetīns un kāds no fermentiem, vai no asimilators, vai digestēja, vai papaja. Dzīvniekam varbūt arī, ja tas ir grūti, neveikt 30 dienas, bet 10 dienu kursu varētu veikt. Jo H500 būs tas, kas izvadīs no organismā visus ūdenišķīstošos toksīnus, palīdzēs izvadīt. Koralecetīns palīdzēs izvadīt taukošķīstošos toksīnus un fermenti palīdzēs sagremot šlakvielas, kas krājas gremošanas traktā, jo šeit iekšā ir arī tādi fermenti kā celulāze un amilāze, kur dzīvniekiem nav sunim kaķiem, bet līdz ar to viņi palīdzēs sagremot to, kas ir sagremojams zarnu traktā. Varbūt šiem produktiem var uzreiz pastāstīt vairāk un vēl. Uzreiz arī pastāstīšu. Principā šis pat būtu tāds, kad rīkst, tā kā var viņi arī manā skatījumā izmantot var arī biežā. Ikdienas daļu, jo tāpēc, ka kas notiek, ko es esmu ievērojusi no savas pieredzes, kas notiek, mēs tā kā tiem dzīvniekiem godīgi dodam arī no sava galda, vai ne? Olas, nu vienalga, jebko kaut kādu gaļu un tā tālāk. Un faktiski, es pareizi sapratu, tad nav amilāze, ja? Jā, siekalās. Nav siekalās, amilāze, aha. Un celulāze, nu, arī celulāze? Arī, jā. Celulāze katrā šajā fermentā faktiski ietilps celulāze, jā, kas šķeļ olbaltu mils un amilāze arī ir visos šajos fermentos, un tas patiesībā ir tā, ka ja mēs tiešām dodam dzīvniekam visu laiku no galda, un tad mēs brīnamies, ka mēs ļoti bieži esam redzējuši, ka vispār tas jau laikam skaļi nevar izrunāties, bet manam tētim arī bija tāds suns, taksis, ko
ko viņš visu laiku visu deva no galda. Un finālā bija tā, ka tas taks bija garš, bet tas vēders bija gar zem. Es knapi pat varēju palikt roku. Viņš bija nobarots. Jā, un tāds viņš tamoks gāja visu laiku. Man žēl, ja godīgi, tas ir traki, un man žēl uz tādu dzīvnieku skatīties. Ja vispār viņam jābūt spriganam medības sunim, ko viņš tur nomedīt varēja savu asti. Un viss. Diez vai viņš to... Arī to viņš nevarēja, bet viņš bija... Viņš bija kolosāls suns, bet, nu, jā, ko mēs, patiesībā, ko mēs cilvēki paši nodaram saviem mīluļiem. Un tad, lai tik, cik mēs viņus varētu tā kā aizsargāt, tad, principā, H-500 ir arī, kā Dzidriņa arī teica, pret brīvajiem radikāļiem. Faktiski, es vairāk šoreiz pielāgoju tos, nu, viņš ir pret brīvajiem radikāļiem, izvada visus lituārā, jo arī ļoti daudz tomēr, arī dzīvniekiem tomēr ir šīs onkoloģiskās saslimšanas, jā, tā kā tas ir ļoti izteikti pie onko saslimšanas, jā, jo tāpēc, kad, jā, ir šīs izmainītās šūnas, viņas inficē arī citas šūnas, jā, atņemot tos elektronus, un tad tā infekcija aiziet tālāk un tālāk un tālāk. Tad H-500 ir tas, kas tā kā šo visu neutralizē. Ļoti labs H-500 arī ir pie lūzumiem, ja gadās arī sunīšiem, kaķīšiem operācijas lūzumi, lai vajag pātrināt šo visu dzīšanu, ja, tad H-500 ir ļoti labs enerģetiskā vērtībā, asins sastāva uzlabošana, ja, lai, ja, piemēram, kaķītis sunītis dzīvo tādā hroniskā stresā vai, piemēram, ir paņemti no patversmēm, no viskaut kurien, ja viņš ir tāds sastresojies, viss bija, tad viņam, es domāju, tāpat kā cilvēkam, arī tas asins sastāvs ir noteikti bies, jā, no stresa, jā, no kortizola viņš ir bies, es vienkārši pārprast dzīvniekiem visu laiku, jo pa cilvēku ir ļoti skaidrs, bet pa dzīvnieku, nu tā. Bet kā muļņikoviem taču bija tas pētījums, ka H-500 kopā ar korāla maiņu, viņš reāli atjauno kaulaudu struktūru. Viņš spēja arī, jo bieži vien arī tajā dzīvnieki nedabūtās uzturvielas, un viņiem ir tā kalnu muskuļu sistēma švaka. Jā, kalnu muskuļu sistēma švaka patiesībā un pilnīgi taisnība, jo tāpēc, ka es arī saskaros un ļoti daudz redzu, jo man ļoti patīk dzīvnieki, un es viņiem sakoju līdzi, arī no audzētavām, kur viņus laiž vienkārši non-stopā, nu, pārkāpjot jau kaut kādus, jā, tos likums, tad paņemot to šķirnes sunīti, faktiski viņam ir ļoti liels problēmas. Un tad arī, it īpaši tie ir, nu, lielie medību suņi ar pakaļkājām locītavām, viņi kā uzlec ne tā, jā, kad tur mašīnā, kur vajag ielikt. Mums jau tie arī zobi krīt ārā. Zobi krīt, mutas smirt. Jā, jo tāpēc, ka tie suņi visi lielē, viņi jau nav pielāgoti, tur lekt iekšā mašīnās, vēl kaut kur jāiet, viņš tā kā medības, bet, nu, mēs par cik pielāgojam, un lai tas tā nenotiktu, un mēs viņus saudzētu, tad, jā, korāla maina un H-500 kopā brīnišķīgi. Korāla lecitīns arī tā ir taukskābe, kas ir arī gan smadziņu darbībai, neironu impulsu pārvadēm, neironu saitēm, tieši nervu sistēmai. Principā šo neesamo taukskābu cilvēkiem tā kā neražo, kā ir suņiem un kaķiem. Tāpat tās noteikti arī, ja, kad vajag papildus viņu tā kā uzņemt. Un tad arī par fermentiem. Asimilators ir ļoti labi, ja viņu lieto no rīta kopā ar H-500 mazās deviņās, jā. Jā, arī vajag, jo tagad pēdējā laikā es arī tiešām, nu tiešām kaķiem un suņiem ir cilvēku slimības. Nu tiešām tādas pašas. Jā. Un arī visi asinsvadi ieciet un tā tālāk, principā arī, ja ir tā asinsvads traucējumi, tad H-500 kopā ar asimilatoru no rīta tukšā dušiņā, ja, lai patīra visus asinsvads vai arī, piemēram, lielās molekulas, kas no pārtikas ir palikušas, kas nav aminoskābēs sadalījušās, ja, kas pasins riti mums tur vēl tā kā cirkulē, jo tāpēc, kad es šobrīd arī, nu, esmu saskāršies, kad dzīvniekiem ir autoimūnā saslimšana. Bet tas izraisītājs faktiski ļoti bieži arī ir šīs lielās molekulas, jā, kad, un arī uz ādas dažādi pleķi problēmas, viss pārējais,
kad ir šīs lielās molekulas, kā rādu ārā, tad mums būtu ļoti svarīgi šie fermenti kā asimilators. Jā, tur ir arī tā kā amilāze, jā, celulāze, laktāze, protāze, jā, papeīns un bromelīns. Lipāze ir un AD vitamīns arī tur ir tā kā asimilatorā. Nu, viņš ir viens, nu, viņš tāds ļoti, ļoti jaudīgs, ļoti plaši aptverošs auga izcelsmes ferments. Principā digestēbulam ir līdzīgs arī viss šis sastāvs, bet viņš ir tā kā nedaudz maigāks. Bet tur tās visas tās mērvienības pēc tam var visas paskatīties, jā. Viņam arī tiešām visas tās pašas sastāvdaļas, bet viņš ir maigāks, viņš ir vairāk asimilators, ja dod vēl ļoti daudz pienu kaķiem paralēli dzert, vis kaut kādas tādas lietas, jā, tad digestēvu vairāk ir, ja ļoti daudz ēd visādas gaļas digestēvus. Un papaija, kā papīns no papaija augiem, viņš ir ļoti labs arī piemērots tiešām dzīvniekiem, bērniem viņš noņem arī ļoti smuki, ja ir iekaisumi zemu traktā, papīns. Arī, jā, tā kā ļoti aktīvs, tā kā, nu, mēģināja pielāgot to stāstiem kaķīšiem un višiem. Paldies! Jā, paldies! Palīdzējumā! Tā, tagad es gribu pāriet pie, es domāju, vienas no svarīgākajām tēmām, kas ir pie dzīvniekiem. Tā ir dzīvnieku atārkošana. Jo dzīvnieku atārkošana, tas nozīmē ne tikai palīdzēt dzīvniekam izvadīt parazītus un tārpus, bet tas nozīmē arī to, ka, ja dzīvniekam būs šie parazīti vai tā, tad arī saslims cilvēks, jo ja pieaugušais vēl varbūt nomazgās rokas, pēc saskars ar dzīvnieku, pirms liks pie mutes, tad nodrošinātāji to izdarīt arī bērns, tas ir gandrīz neiespējami. Nu, jo bērns paglaudīs dzīvnieciņu, viņam nolaizīs muti, vai viņš, un pēc tam viņš uzreiz jau rociņas mutē. Īstībā mūsdienās jau ir viņi dzīvo kopā ar tiem bērniem, viņu nu, tās, jā, jā. Es, kad vispār skatos, ka ar zīdaiņiem lieli suņi, un viņi laiza zīdaiņiem tās, tas jau tā kā, ne, bišķiņ jāievēro tā higiēna, jā, jā. Nē, higiēna būtu noteikti jāievēro, tā kā tā, tā mazajam bērnam to jā, bet nu, Tas tā ir, tas tā notiek, un tāpēc vajadzētu to dzīvnieku vismaz 4 gadā atārkot, jo arī tā kā es mācījos, tad teica, ka suns kaķis jāatārko vismaz 4 gadā. Pēdējā laikā varbūt, ja prasa vetārs, tam, viņš saka, no vismaz 2 gadā, tāpēc, ka mēs zinām, ka ķīmiski atārkošanas līdzekļiem ir ļoti liels blakus. Un viņi ietekmē veselību, var bojāt kundas darnu traktu, aknas, nieres. Un tāpēc svetinārās iziet no tā un saka, ka 2 gadā. Bet īstenībā tas būtu jādara 4 gadā. Jo, kā šeit redzams, medikamentu blaknes ir šī traumētā gramošanas sistēma, aknas, nieres un vielmaiņa. Tāpēc, kā alternatīvu atārkošanai, es gribu ieteikt, kurā būtu piedāvāti mums dabas izcelsmes produktus, kas ir opistopa parafai, melnā rieksta lapas, kursu vajadzētu vismaz 14 dienas dzīvniekam. Tas ir saistīts ar parazītu attīstības ciklu, jo lielākai daļai parazītu ir tā, ka šis attīstības cikls no oliņas līdz kāpuram ir 14 dienas, jo pašas parazītu oliņas izvadīt no zemes trakta principā ir neiespējami. Ne ar medikamentiem, ne es domāju arī šeit, viņš uzreiz oliņas, ne, uz oliņām neiedarbojas. Tāpēc izdzīvot 14 dienu kursu, šī oliņa būs izšķīlusies, attīstīsies un izvadīs jau jaunais tārps. Pirms viņš ir atkal izdējis jaunas oliņas, jo pēc 14 dienām tas parazīts jau ir izaudzis tik liels, ka viņš var izdēt nākošās. Tāpēc ir nepieciešams 14 dienu kurs. Gribēju tā, bet varbūt, ka par atārkošanas līdzekļiem mums arī ir belga,
kas pastāstīs. Vienkārši es neesmu pieredzis tik ilgi runāt, un tāpēc es lūdzu meitenes mums palīdzēt. Tik palaidiet, kaut ko pastāstīt. Es galvenais gribēju tās arī, jā, opistops. Opistops ir ļoti svarīgs gan opistorhozē, kas, principā, īstenībā šie parazīti, viņi ir, tad, kad viņi arī iedzīvojās cilvēkos, viņi dzīvo arī smadzenēs, viņi dzīvo, nu, visu. Viņi veido lielus pūšļus, kas ir tikpat bīstami kā audzēji. Jā. Arī zaparē. Jā. Tieši jā. Tā. Un īstenībā tas ir ļoti traki, tās, jo tāpēc, ka arvien biežāk, ņemot, piemēram, analīzes grūtniecēm un tā tālāk, sāk jau diagnosticēt, sāk noteikt un sāk arvien vairāk. Es redzu, ka arī nu, raksta, ka kaut kādi ir, bet neviens nevar saprast, kas tas ir. Jaunveidojumi. Kaut kādi jaunveidojumi, kas tas tāds ir, neviens to nezin. Bet, nu, viņiem ļoti patīk tā kā. Tāpēc, principā, opistopu visi, kas ēd jēlas, gaļas, zivtiņas, jā, nu, arī dzīvnieciņi viņi ēd gan gaļu jēlu, gan zivtiņu, gan viss. Tad viņiem šajās četrās reizēs tas opistops pat būtu obligāts, jā. Lamblozē, viņš ir askaridozē un enterbiozē. Principā, sastāvā ir apses mizas ekstrakts. Jā, biškrēšliņš, mežrožīšu ekstrakts, pelašu ziedu ekstrakts. Tur ir arī B grupas vitamīni, kas, ko tieši mežrožīšu ekstrakts, K un PP vitamīni, ko nodrošina. Tā kā nav tikai tas, kad mēs tīri tā kā iznīcinam šos parazītus, bet tajā pašā laikā mēs arī organismam kaut ko dodam. Jā, nav tikai tā, ka mēs iznīcinam arī nu, visu tā kā slikto, bet tie labās lietas tad arī tā kā. Tad viņš aizsargā to gramošanas traktu. Jā, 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 viņš aizsargā visu gramošanas traktu. Ļoti labs ir arī melnā rieksta lapas, jo tieši melnā rieksta lapas arī uzlabo zaru traktu to peristaltiku. Viņš aiztais tādu smuku tā kā plēvīti. Jā, jā, arī ir tā ļoti tāda ļoti kairināta, bojāta. Jo dzīvnieks jau tikai nevar pateikt, bet mēs pēc viņu uzvedības jau redzam, ka kaut kas jau tur nav kārtībā, jā, jo tāpēc, ka ļoti bieži arī parazīti viņam izēt caurumus ļoti tādai. Jā, viņi to arī dara. Jā, un var bišķi pastāstīt pārnes, jā, es tepat nāliņā pastāvēšu. Jā, vismaz jau gribēju arī papildināt pie to, ka ne tikai ēd šīs, jā, jo citi saimnieki, suņu īpašnieki, kaķu īpašnieki saka, mēs ārā nevedam kaķi, viņš tikai mājās dzīvo, viņš ēd tikai sauso vai vārītu barību. Mans kaķis tā kā nevarētu invadēties, nevarētu sasniegt parazītiem. Bet īstenībā parazītu oliņas pārnēsā gan mušas, kuru, nu, ir iespējas, ka mājās kādu mušu nokļūst, gan blusas, gan kukaiņi. Līdz ar to tas kaķis nevar izvairīties, jo viņš vienalga kaut ko nonāk saskarsmē. Cilvēks nes, ejot no āra iekšā ar smiltīm, arī var ienest kādu. Jo viņš arī laidu uz savu palu un dibā. Nu, nu, jā, jā. Viņš kaut ko tur darās. Nu, es domāju, vajag, ka tiem, kas vispār neiet ārā, bet tie, kas iet ārā, nu, viņi nonāk saskarsmē noteikti apētot liemezi no zāles, kur, kur ir. Tas bija par to, ka, nu, ka izvairīties viņi no parazītu uzņemšanas. Principā nevar. Piemēram, varētu invadēties no cilvēka. Ir protams, arī varētu. Jā. Tad jau sanāk tie cilvēki, kas netīrās, viņi aplaiž savu dzīvnieku. Arī. Arī. Netīrās, jā. Tik pielaiž viņiem. Jā, jā. Un tad par to, kāpēc tas ir tik ļoti bīstami. Jo, kā jau vēl pieminēja, parazīts tāpat, viņš piesūcas vai iepožas zarnu kļotādā, bojāšu zarnu kļotādas bārkstiņas. Arī skatoties pēc tam izmeklējot, var redzēt ļoti daudz caurumīs un pilnīgi pat novērstas tā zarni bārkstis. Jā. Redzēt, jā. Nē, nu, var redzēt, jā. Par dārgu naudu var redzēt. Un tāpat tās parazītas arī dzīves organismas, kā visi pārējie. Viņš tāpat ēd un tāpat viņš izdela visu pēc tam ārā. Visus atkritumus. Tās pašas kakas vien ir, kas nonāk gramošanas traktā, līdz ar to arī asins ritē. Un tas viss indē arvien vairāk. Ar dzīvniekiem arī ir tās cistas, piemēram, no dārbiem?
arī dzīvniekam var būt cistas, bet vairāk, jo tārpiem ir trīs tās stadijas, varbūt ir saimnieks, ir starpsaimnieks, šīs cistas tieši veidojas starpsaimniekā. Līdz ar to, ja notiek otrādi, ja dzīvnieks kļūst par starpsaimnieku, tad viņam arī var veidoties cistas. Bet dzīvniekā var... Nu, piemēram, dzīvnieku onkoloģija saistīta arī ar tārpiem? Tā īsti nav onkoloģija, jo tas nav kā audzējs. Tas ir pūslis, kur iekšpusē ir šis parazīts, un viņam apkārt šķidrums veidojas. Un, jo viņš ilgāk dzīvo, jo tas šķidrums tur krājas vairāk, un tas pūslis aug lielumā. Un viņš saspiež apkārtējos orgānus. Ja viņš ir smadzenēs, tad viņš saspiež smadzenes, un līdz ar to rodas problēmas. Ja viņš ir aknās, tad viņš saspiež aknaudus vai nierēs nieraudus. Viņš iestiprinās pie pascijām, pie plēvēm. Tādi gadījumi ir, jā? Tādi gadījumi ir, jā. Arī agrāk tādi bijuši, un arī tagad, bet to ir ļoti grūti diagnosticēt, jo audzējs ir biezāks, ja viņu vieglāk redzēt, tad šo pūsti, kur iekšā reizēm tas parazīts ir ļoti maziņš, viņu ir grūtāk diagnosticēt. Bakteri. Tieši tā, tas ir tieši tas pats arī ar cilvēkiem. Nē, es par cilvēkiem tieši arī vairāk jā, domāju. Tā, jā, jā, bet, cilvēkiem tāds bet, ir. Bet tas, kas to izplata, tas būs arī šuns vai kaķis. Jo šeit ir trīs tie oliņas ir, piemēram, mušā vai glimzī vai vēl kādā citā. Un tad tas pats parazīts sunī kaķi. Un šis starpsaimnieks ir cilvēks, kuram veidojas tas pūslis. Mm. Respektīvi, ja suns apēd mušu, viņš jau var inficēties. Jā. Nu, vai kaķis. Jā. Kaķis tādēļ spēlējoties, viņš var to mušu noķert un nopēst. Jā. Jā, tad es vēl par parafaits. Jā, man palikās vēl parafaits. Principā parafaitam ir ļoti plašs, aptverošs sastāvs, jā. Es arī parastajās tādās stiprākās programmās vienmēr lieku parafaitu. Tur ir 13 dažādas zālītes. Tur ir gan kumelīte, gan dažādas biškrēsliņš, kas ir pret iekaisuma jau uzreiz, jā. Jo parasti, kā jau dzidra arī izstāstīt, tad, ja ir šis parazīts, tas nozīmē, ka zarnu trakts ir bojāts, viņš ir iekaisis, viņš ir jūtīgs, varbūt arī dažādas izmainītas vēderi zēs, vai tā ir cietāka, vai tā ir šķidrāka, jā. Tad tieši parafaits arī ir ļoti labi, kas tā kā noregulē šo vēdera izeju. Parafaits un melnā rieksta lapas. Parafaitā, es varu nosaukt, tur ir brūnā goba, kumelītes, lielapu drudzine, krustnagliņas, ko arī īstenībā jau mūsu bērnībā krustnagliņas jau mums arī teku deva, jā, kas ir pretparazitāram. Biškarēsliņš, melnās ķimenes, ārstnieciskā alteja, piparmētrs, timijāns, sarkansakņa salvija, raudene, un tas viss tur tā kā ir iekšā, principā arī parafaits ļoti labi uzlabo visu to žults ādevi, jo tāpēc, ka parazītiem arī nepatīk žults, tas ir arī viens no ceļiem, kā tika galā ar parazītiem, tā kā parafaits to visu tā kā aktivizē tā ļoti jaudīgi un stipri. Tā kā tā. Jā. Labi, jā. Es tik vispār pēc tādiem jautājumiem, kas man interesē. Jā, ļoti labi. Kādas, piemēram, ir tās pazīmes? Nu, ko varētu teikt, ka dzīvniekam ir tā? Kā tas varētu izpausties? Nu, tās ir šīs izpausmes jau, ko teicam, kad ir caurējiem, miņas ar aizcietējumiem. Tā kā parazīti apēd arī visas vitamīnus un minerālvielas, tad dzīvnieks ir spalva vai tāda pelēcīga, nav spodras, tā kā noplucis, jā. Kaķiem ļoti raksturīgi ir, ka viņiem asaro acis. Pēc tie kaķi aizved pie veterinārārsta un saka, manam kaķim regulāri asaro acis, es tur kaut ko pilinu un tīru, bet viņam visu laiku asaro, tad pirmais jautājums ir, vai jūs savu kaķi atārpojāt. Jo tas ir saistīts gan ar šiem vitamīnu trūkumu, A vitamīna, gan arī, kā es teicu, ka tas parazīts izdā visus savus vielmaiņas produktus, un tie ir kā toksīni, un tie kairina acu bļotādi. Tās arī tās galvenās pazīmes, jo, protams, nu, tas ir
tas ir tas pats arī nu, tāds ārēji aizsietējumi, vēmšana, ja kaķis jau vai suns vēmš, kurā parasti var redzēt jau parazītus iekšā, ka viņi pustās, tā jau ļoti stipra, ļoti smaga stadija, jo šis parazīts jau ir ne tikai kuņģī vai zernās, viņš jau ir aizceļojis arī uz plaušām citreiz, un dzīvnieks pat var iet bojā. Ja neatāpo, jā, jo ir šie gadījumi, kā arī vēl piemēram audzētāji, varbūt Latvijā, bet ievadot no audzētājiem mazīju skucēnu vai kaķi, un viņš pat nobeidzās, un pēc tam tikai tiek konstatēts, ka viņam tik šausmīgi daudz šie parazīti, ka viņi ir gan gramošanas sistēmu bloķējuši, gan arī nokļuvuši plašās, un līdz ar to nu, cīvnieks vairs nevar izdzīvēt, viņi nevar izglābt. Bērniem arī tādi gadījumi. Jā, jā. Astma, parodās no tādi. Jā, tāpēc tā atārkoši ir ļoti svarīgi. To vajadzētu tiešām šajās 4-7 gadā obligāti beigt savam dzīvniekam. Tad varbūt iesim tālāk, jo mēs ilgi runājam. Man daudz jautājumu. Jā. Man daudz jautājumu. Arī šeit iekšā jau ir visādi vitamīni, un kas aizsargā kuņu zarnu ļoti ārbi, bet ieteiktu arī, lai vēl vairāk atjāmotu zarnās labīgo un labo mikrofloru, vajadzētu ļoti savam dzīvniekam arī super, kas atjāmotu ādri labās baktērijas. Tā, tad pie vienu mēs varam izskatīt, ko darīt, lai dzīvniekiem būtu vesels skumķi un zarnu trakts. Par to svarīgi padomāt, jo mēs viņus barojam ar pilnīgi, varētu teikt, nu, nemākslīgi, bet nu, mēs nebarojam viņus pilnvērtīgi pārtika. Ar sausām arī var izskaitāt mākslīgi? Nu, viņi arī, jā, jo tā pārtika, ko uzņem dzīvnieks, ir sagatavota un ir izmainīta viņu pirmotnējā struktūra barībai, sausai barībai sevišķi, jo viņi tomēr tiek vai nu iegūta tvaicējot vai karsējot, un līdz ar to šī struktūra ir zūdusi. Un tāpēc arī, piemēram, cilvēki jau sāk saprast, ka pārtika, kas ir audzēta padarējām tehnoloģijām un izmantojot un dažādas ķīmiskas vielas no hormoniem, jo tā kā mēs esam barošanā, dzīvnieku barošanā atteikušies un antibiotikām, bet vienalga šī barība nav pilnvērtīga. Un cilvēki jau pāriet uz bioloģiskās saimniecībās audzētas pārtikas izmantošanu, bet dzīvniekiem, protams, mēs viņu nenodrošinām, jo viņai ir dārga, viņa, tāpēc, ka ir grūti šī saražošana. Un ka pārtika, kuru mēs pērkam dzīvniekam, noteikti satura gan emulgātors, gan konservantus, gan mākslīgās krāsvielas, kancerogēnus dažādus, hormonus, ģenētiski modificētus organismus. Bez tam dzīvnieku organismā uzkrājas dažādi toksīni un kaitīgas vielas no apkārtējās vides. Lai nodrošinātu veselu zarnu traktu, aknas un nieres. Nedaudz sāku lēnāk, jo kaut kā man sāk laikam uz balss. Tātad mēs, ko mēs varam darīt ar korālu kultu produktiem, lai atbalstītu aknas un mieres, mēs šeit varam izmantot ļoti labas lietas. Aknu atbalstam ir ļoti labi produkti, kas ir korāla buldokrula, ir lielā daļa sakne, korāls artišoks, zaferāns, un mieru atbalstam ir korāla alpa-alpa, jeb brūsena. Es ieteicu šo divreiz gadā, kaut kā vēl, ka saku, ko arī var dot ikdienā,
jo varbūt neesmu tik liela optimista, ka visi to atļausies ikdienā, to vismaz divreiz gadā, to vajadzētu savam dzīvniekam nodrošināt. Sapratu, kā būtu vislabāk priekš dzīvnieku, lai saimnieks pats domā, kur ņemt naudu. Jā. Es gribēju vēl par superfloru paprasīt. Jā. Superflorā tur ir gan bifidolakto un inulīns. Dzīvniekiem arī svarīgs tievajai zarnai baktērijas rasnēt. Un inulīns, kas tā kā barojas. Droši vien īpaši, ja viņam ir bijis, piemēram, kaut kāds antibiotikas vai operācija, vai ne pēc tā. Antibiotikas operācijas stress, pie tam dzīvniekam ļoti bieži ir stress, jo viņam stress izrādās kaut vai tas, ka viņš tiek atstāts mājās un viņa saimnieks, jā, pēkšņi kaut kur aiziet. Arī tas viņam rada ļoti lielu stresu. Kur ir noteikti superflora? Kā to superflora viņu, piemēram, var pie vienkārši ēdienu iebērt? Jā. Nu tā, ir pa laiciņam pabērt, jā. Es tavam mīciem vēru virsū sausās barības. Jā, un varu par šiem produktiem pastāstīs. Man ir paķītis. Vineta vanaga, jā, man ir kaķis Kristija, un es viņai arī dodu korekt produktus. Viens no tiem ir superflora, ko meitenes minēja. Es uzberu vienkārši sausās barības, viņa apēd. Viņa neietekmējās no garšas, viņa nesajūt, ka kaut kas būtu izmainīts sastāvā. Bet par pārējiem produktiem, ko Dzitra minēja, tātad artišoks. Mums ir artišoks. Aha, artišoks, jā. Gatavot vakar par artišoku, uzmēr pati ļoti daudz jauku lietu. Viņš ir zināms kā aknu sargs. Tas ir augsts, kas var izaugt līdz pat 2 metriem augsts. Viņam ir skaisti lieli ziedi. Un viņš satur ļoti daudz vitamīnu, mikro, makroelementu. Es jums nesaukšu varbūt. Tāpat arī aminoskāpes, flavonoīdus, inulīnu, tāpat skaitā. Un tas, ko arī minēja, ka pārtika un daudz kas cits satur aromatizētais konservants emulgātors, jā, tieši tāpēc ļoti labi sargāt arī dzīvnieciņam aknijas pret šī te visu kaitīgo vielu ietekmes. Tieši korāļu artišokā būs iekšā šis te piena dadzis, rastaropša krievu valodā. Betaīns un pienene tur ir klāt. Ar cik vajadzētu dzīvnieku? Nu jā, jūs jau teicāt. Jā, mazam. Respektīvi mazam tur kaķim vienu kapsulu dienā. Jā? Uz pusītēm droši vien divas. Divreiz, jā, pa pusītēm. Jā, jau. Vislabāk, laikam, ir konzervos. Man liekas, ka, jo viņš pats par sevi ļoti garšīgs. Jā, nu, tāds patīkams. Bet kaķi ir īpatnēji, viņa reizēm var ēst, reizēm var neēst. Un, jo kaķis tiešām no viņa atsakās, tad var arī viņu izšķīdināt mazā špicītē. Iedot tādā. Nu, es savēju mānu visus ar konzerviem. Tāpēc nemēd. Viņš jau visu nejūt, ja nav tas rūpēt kā parafēns. Jā, ja nav, man liekas, ka tāda tā zāle. Specifiskā garša, mēs domāju, ka viņš... Varbūt arī pateikt, ka ja pilnīgi nevar kaut ko iedot, un kaķis negrib viņu ēst, tad ir tāda metode, ka šo pulverīti, sabiešu pulverīkuri, un ieliec mazā piciņā sviesta. Nu, sviests ir tā nav labs, bet tas sviests, ieliekot mutē, viņš uzreiz noslīd lejā, un tā var iedot jebkuras zāles. Kaut ko garšību, jā, tad kā mazie bērni, jā, bet kaut kas, ko kaķiņu dod garšo, un jāiedod par to. Tā, tātad, ko dara pats piena dadzis? Viņš pastiprina un izmeta žulti, paaugstina aksnes aizsardzības spējas. Viņš satura silimarīnu, kas aizsargā un atjauno pašas aknes šūnas. Viņam piemīt arī antioksidanta spējas. Viņš ir efektīvs pie dažādām saindēšanām, tāpat skaitā arī ar medikamentiem, kas ir ļoti būtiski, jo mēs savus kaķīšus, sunīšus kastrējam, dažādas operācijas tiek veiktas bieži vien, kad vedām pie vetārsti, ja? Tad kas notiek pēc tam ar dzīvnieciņu aknu, arī vajadzētu parūpēties un... Arī vakcinācijas. Un tieši tā, jā, potēšanas visas, kuras tiek uzskatīts par obligātām dzīvniekiem. Tad, ko dara betaīns? Betaīns, tas ir detoksikācijas procesi. Viņš labvēlīgi iedarbojas uz holesterīnu samazināšanu arī dzīvniekiem un uzlabo asins pieplūdu muskuļiem. Un pati pienene, ārstnieciskā pienene, tā ir urīna zenoša iedarbība, drudzi samazina, kā atklēpojoši, nomierinoši un
Tāpat arī uzlabo apetīti un vielu maiņu. Tā, un kam tad viņu ieteiktu vēl šajā gadījumā? Tātad artišoks, ko viņš dara, tam ir, tātad izvada no organismas smagos metālsāļus, kadmijus, vinu, atkritumu produktus, tāpat laikā viņam ir antivīrus, antibakteriālā iedarbība, aizsargā tātad aknu šūnas, un kas vēl bija ļoti interesanti, ka viņam ir antikarcerogēnā iedarbība. Tika veikts eksperiments, kuru laikā atklājās, ka artišoka ekstrakts stimulē vēža šūnu pašiznīcināšanu no žurkām. Un tiez vai mēs par to cīnīsimies no žurkām. Šo te izņemt. Vispār man ir žurka mājās. Jā, es domāju tam pelēkajām. Jā, bet ja tevi žurka, tad ņem to vērā lūdzu. Un silimarīns, kas ir artišoka sastāvā, novērš ādas vēža attīstību. Tā. Tāpat arī urīnizvads sistēmā artišoks piemīt urīndzenošas īpašības, ko es laikam minēju, izvada kreatinīnu un slāpekli saturošas savienojumus. Tā kā artišoks, es viņu pati šodien nopirku, sapratu, man jāpadzer. Kaķīts man šobrīd ir laukos, atbrauks, ēdīsim mums. Dabūs visi. Dabūs visi. Rītā vakarā, jā. Tad ir zaferāns. Zaferāns ir ļoti labi pazīstams kā kurkumīns, garšvielu, ko pazīst Indijā. Viņu sauc arī par dzelteno ingveru, viņš ir ļoti skaistā dzeltenā krāsā. Un tieši šajā produktā zaferāns kurkumīns ir ekstrakta veidā. Nu, viņš nodrošina aknas un žults pūšļa veselību. Normalizē žults izdali, žultskābes veidošanos, samazina iekaisumu un intoksikācijas procesu aknā. Normalizē vielu maiņu, tam ir antioksidanta iedarbība un tie ir uzlabo asins cirkulāciju, stimulē eritrocītu veidošanos. Viņš arī antikancerogēns. Jā, ļoti mazas smukas kapsuliņas, kaķim neesmu devusi, bet gan jau gāsti iedot. Viņas ir maziņas, es nezinu, vai viņas var kaķītiem vai sunītiem arī tāpat ar kapsuliņu. Viņš jau nav negaršīgi. Jā, viespār, bet nu. Ir arī dzīvē, kas ēd arī kapsulu. Jā, es ir tieši iedomājos, jo viņas ir maziņas, kad pat kaķiem viņu var rīklītē, lai apēda. Tā, burdoks. Burdok rūt. Tas ir šīs te vienais produkts. Dišdats. Ko viņš dara? Viņam ir lielāks kapsulas, viņas noteikti tad būtu jāļauts ārā. Bet lielais diždaču sakne optimizēs vīlumaini, arī tīrīs asinis, pastiprinās žults izdali, samazinās iekaisumu procesus zarnu traktā un tam ir arī antibakteriāla iedarbība. Šīs te rūkvielas diždacī veicinās žults izdali un var lietot pie dažādiem gremošanas traucējumiem, aknu traucējumiem, žults pūšļa problēmām. Vēl viņam viņš satur polisacharīdu inulīnu, vairāk kā 35% un līdz ar to normalizēs insulīnu veidošanos aizkundz iedzerī. Notar diabētiķiem, kaķi arī mēdz būt diabētiķiem. Ar vienu vairāk. Jā. Kaķiem, jā, un arī saņem konstatēt diabētu. Tā kā ļoti dīvaini, varbūt agrāk to nemācēja konstatēt, bet tagad es aizvien vairāk dzirdu, kad suņiem kaķiem ir cilvēku slimības. Inulīns arī ietverbosies labvēlīgi uz mikrofloru zārnu traktā. Tad vēl ko uzlabos mieru darbību, jo veic norins kādus amiaka toksīnu pastiprināt izvadi no asinīm. Aizsargā kuņaga ļotādu un resno zārnu kairinājumu. Šeit ir daudz holesterīna antagonis, kas regulēs vielumaini aknā un tievajā zarnā. Samazinās holesterīna izsūkšanos zarnās. Tā kā arī, es nezinu, vai kaķiem konstatēja paaugstināt holesterīnu un citiem dzīvniekiem. Tas nav tik bieži. Bet gadās. Viņi nesūdzās. Bet ir šādam sunim, kas ir arvien vairāk aptaukošanās problēma. Tad viņam noteikti arī ir holesterīna paaugstināt. Tā kā viņam arī bišdās. Rītā vakarā.
Nu tā, tas ir epilepsijas arī tagad ar suņiem. Jā. Jā. Tā, upucārna. Jaukais augsts. Priekšā pašā. Pašā priekšā. Pašā priekšā. Pašā priekšā lielā burkā. Lucernā. Ko es par Lucernu teikšu? Tātad šeit šīs te kapsulās ir pati zāle Lucerna un tepat laikā koncentrēta Lucernas lapu sula. Līdz ar to ļoti koncentrēts produkts. Noder pie hipovitaminozes, paaugstināts uzbudināmības, aterosklerozes, podagras, nepietiekams laktozes. Nezinu, vai tas ir kaķīšiem sunīšiem aktuāli, kad ir Lucerni. Kāļies ir pēc kaķēna un nav piena? Ir dzirdēts? Jā. Jā, tad lūdzu, kaķu suņu īpašnieki, kam dzimst mazi kaķēni. Ja ir apgrūtinātas zemdības, tad Lucerna nav piena. Nav piena, tad jāpadod ir Lucerna. Jā, lai tas pieniņš vairojās un lai būtu, lai varētu izbarot tos mazos. Kas ir labs Lucernā? Pirmām kārtām satur lapas 8 aminoskāmes, vitamīnus ļoti daudz. Kā vitamīnu, kas starp citu mazina novērš asiņošanu. Un dabas veidots fluors, kas palīdzēs zobu emaļai veidoties un sargās zobus no kariesa. Bieži vien kaķiem ir tie bojāti un suņiem tie zobi. Bieži. Es nezinu citus veidus, aizvedot pie vetārs, man liekas, vienīgi aizēja ir izraut. Jā, ne, ir arī, ka tīra zobakmeni. Protams, no sākuma. Sāk ar to. Bet, ja es apbojās tas zobs, tā ka... Tad uzreiz ir ārā. Ka tur neko nevar darīt notīru, tad akmeni tad rauj ārā. Nu, tā kā te var arī ar zobiem labvēlīgi ietekmi iedot, jo viņam ir bakteriāla iedarbība, kas veicinās šo te mikroorganismu iznīcību. Tāpat arī Lucerna spēj samazināt holesterīnu līmeni arī. Tā. Paaugstinās iesvotu sieniņu elastība, mēs samazina arteriālo spiedienu. Suņiem kaķiem ir spiediens? Nu, tas saistīts ar nieru problēmu. Jā. Jā. Viņiem mēdz būt, jā? Nu, jā, jā. Reku arī ir alfa-alfa tieši nieru. Jā, tieši nieru produkts, jo zinu nieru kodu, tā kā alfa-alfa, viss. Ir starp citu tiem barība, kur esam lasījusi, kad ir pie nieru darbības traucējumi. Es nezinu, kas tajā barībā tad ir klāt. Ties, vai Lucerna tur ir klāt? Es, ir arī, kur Lucerna ir klāt. Ir Lucerna tur, jā. Jā, ir. Jā, tad. Ir ļoti daudz barības speciālās diētas, kas, kurās ir iekšā. Varētu teikt, gan viss no šiem produktiem ir gan inulīnas, gan Lucerna, gan viždacis, gan artišovs, bet viņi ir nelielos daudzumos, bet ja ir šī problēma, vai gribam to tā kā novērst, tad ir labāk lietot šos produktus, jo varībā tas daudzums var būt niecīgs, un tas dzīvnieks var viņu tā kā neuzņemt. Ne, nevar ar to varības niecīgo daudzumu un tās vielas daudzumu nevar atrisināt tās problēmas. Nevar atrisināt, jā. Jā, tā kā labāk iedot Lucernu, tad ir jau veidā, tad ir droši, ka būs gan zobi veseli, gan nieres tīrīsies, būs veselis un sunīts kaķīgi būs dzīves priecīgs. Paldies! Varbūt tev kaut kāds rezultāts par savu kaķi? Uzpreiz no prātā nav, bet ja būs, es celšu roku. Jo man Zane gribēja dalīt, es viņai ir izbraukusi no... Jā, čā. Nu, vēl gribu piebilst, ka ja nieres nav veselas, tad var veidoties urīna akmeņi, kas pēdējā laikā ļoti bieži parādīja sevišķi kaķiem. Un nierakmeņi rodas nevis no tā, ka tur būtu vai skābāks vai sārmaināks, bet viņi rodas tad, ja organismā nav pietiekuši daudz ūdens un urīna līmums palielinās. Un līdz ar to netiek pienācīgi filtrēts caur nieru papilāriem. Tad šeit sāk veidoties nierakmeņi, kuri var būt
strūītu vai okslāt veidā. Piemēram, jau ūdienas ir pārāk sārmais, tad var veidoties strūīti. Tāpēc pie ārstēšanas ievēro šo, ja urīnu vajag skābināt, jo strūīti šķīst skābā vidē. Bet, lai viņi neveidotos, ir jārūpējas par nieru veselību un pietiekoši daudz un ūdens uzņemšanu. A kā var zināt, ja dzīvnieks šis ir pietiekoši? Tur apmēram arī ir šie 30 ml kilogramu un to var redzēt, noskot urīnu blīvumu. Cilvēks mājās viņu nav blīvuma mērītājs, tomēr dodas pie vetārsta un tur nosaka par urīnu paraugu, tur nosaka blīvumu un arī mikroskopā var uzreiz paskatīties, vai ir urīna akmeņi vai nav. Un tur arī pēc tā akmens struktūras var redzēt, vai tas ir strūīts vai tas ir oksilāts. Izmeklēt var tikai pie veterinārās, bet ja dzīvnieks ir pietiekoši daudz ūdeni, sevišķi korāla maiņa, kas ir zemu blīvumu, viņš nonāk šūnās un līdz ar to skalo visu ārā, pienācīgā daudzumā, tad šī urīna akmeņa neveidosies, jo tad, ja viņi sāk veidoties, to var redzēt, suņiem viņi varbūt ir retāk, bet kaķiem ļoti bieži. Ka kaķis iet uz smiltiņām un grib nokārtot savas vajadzības, bet viņš pietupjās un viņam var redzēt, ka sāpīgi, vai nu sāpīgi čurāt. Citreiz kaķis sāk čurāt, piemēram, nevis kastītē, bet kaut kur istabas stūrās. Tas ir tāpēc, ka viņam sāp un viņam liekas kaut kur aizies un viņš pa bišķiņam kaut kur pilina laukā. Tāpēc, ka šī akmeņa sevi strūīt ir sāpīga. Viņi tā kā skrāpēt un ļoti tādu. Tajā gadījumā tad varbūt to sārmai no ūdeni, jūs sakat, ka laikam... Tā kā jau ir izveidojušies tie akmiņi, tad tomēr ir jānosaka pie vetārsta, vai tas ir strūīts vai oksalāts. Pie oksalāta noteikti sārmai no. Bet pie strūītiem šajā brīdī varbūt arī nevajag dot sārmai no ūdeni. Tur izrakstīs, ko vajag dot. Tur dod dzērveņu, sulu vai dzērvenes. Kaut ko, kas skāpina, bet tā, ka viņi būs jau izšķīduši vai nedaudz tādi, ka viegli dalīsies ārā, tad vajag sākt atkal dot šo ūdeni, lai viņš skalotu visu ārā. Tas princips ir tāds. Jā, labi. Tālāk mēs varētu pārunāt par to, dzīvnieku jānodrošina, lai būtu šis veselais zarnu trakts un kuņģis. Kā jau mēs runājam, pirmais nosacījums tam ir attīrīt no parazītiem. Jo gan parazīti, gan arī nepiemēram pārtika, kas no sagramota rada sīkas brūcītes, gan kuņģī, gan zarnu traktā, kas rada iepaisumu. Līdz ar to šeit arī ar laiku var saviesties saistaudi un zarnu ļotādi vairs nespēs šūnas uzņemt barības vielas, kas ir nepieciešams organismam. Dzīvnieks sāks novājēt, slikti justies. Arī dzīvniekam cits var redzēt pēc acīm, ka viņš slikti jūtās, ja viņš nelēmīgs. Viņam sāp tieši kuņas un sāksies tās problēmas, ka vai nu caura, vieža vai aizcietējumi. Tāpēc arī šeit var palīdzēt ar korālu kluba produktiem. Man piemēram patika, kas karsa grada, kas ir speciāli izstrālāts, lai normalizētu gremošanu sistēmas darbību. Tas uzlabo gremošanu, palīdz mazināt iekaisumu zarnu traktā. Veicina bojātās ļotādas sadzīšana. Tāpat tas palīdz izvadīt šlakvielas un toksīnas. Tas ir augs, kurš aug Amerikā, un kas krāsā grada no spāņu valodas svētā miza, kuru arī agrāk jau tur iedzimtie
ja dzīvotājiem izmantojiet gan, gan cilvēkiem, gan dzīvniekiem. Koralpā pārjūkoju, pa kuru jau stāstīja, kas ir ļoti labi darīt traktāls. Tas ir gan tā permēns, gan viņš arī mīkstina, gan aizsargā, ko viņš darī ļotādi. Tad ir korals superpora. Varbūt kādu mēteni pēc tam pastāstīs par viņu vai jā? Mēs runājam. Mēs jau runājam, jā, tur ir dzīvās baktērijas. Un, un, un tā kā viss ir sadzīvis un viss ir labi, tad būtu noteikti jāatjauno baktērijas ar superfloru. Un vēl ļoti svarīgi ir, ja dzīvnieks ir zaudējis spēkus pēc slimošanas vai, vai stresiem, tad noteikti vajadzētu viņu palutināt ar korals spirulīnu, kas ļoti ātri atjauno spēkus, nodrošinot ar vajadzīgajām olbaltumvielām, vitamīniem, minerālu vielām. Spirulīns normalizē arī šo olbaltumvielu tauku un oksidātu maiņu, un tas ir iegūts no 100% ekoloģiskas spirulīnas. Parasti suņi kaķi viņu vai nozog, pārkoži, izēd, vai arī labprātīgi ēd. Viņiem patīk, jo tur tās omega svarža un viņiem viņu līdzīgi tādi bišķi zivtiņā un viņu labprāt īstenībā ēd. Jā, jā, tāpēc viņi iedot nebūtu nekādas problēmas, un tas nu, ļoti labi būtu dzīvnieku veseli, tāpat dzīvniekiem, kas iet uz izstādēm bieži, tas šis spirulīns būtu ļoti noderīgs produkts, jo viņš arī uzlabotu dzīvnieku gan apmatojumu, gan izskatu. Dabīgā veidā pie tam. Jā, un imunitāte celt, jo, jo tur tomēr ir sastopas ļoti daudz citiem dzīvniekiem. Tā, un tagad nedaudz pieskaties vēl slēptajiem iekaisumiem, par kuru jau bija Evitas lekcija, un kurā es piedalījos, un, un, un šeit es gribu ieteikt vairākus labus notifikantus, kuri paaugstina organismu imunitāti un darbojas pret iekaisumiem. Tas ir gan korāla kaķenaks. Nedaudz pastāstīšu pati par kaķenagu. Tas tiek iegūts no peruāņu lianas, kura savu nosaukumu iegūsi aso izliekto dzelpšanu dēļ, ar kuru palīdzību tā visu apkārt kokiem, kas atgādina kaķenagus. Kaķenags iespējams ir viens no visnoderīgākajiem augiem, kas stiprina imunitāti. Tas ir saistīts ar alkalīdu, glicerizīna, glikozīda, flavonoīdu un iecvielu augstu saturu kaķenagā. Tas paaugstina organismu noturību pret vīrusiem un baktērijām un infekciju. Pie tam kaķenaks arī kavē trombu veidošanos un sniedz pretiekaisuma iedarbību. Tas ir spēcīgs antioksidants. Tad pret slēptajiem iekaisumiem ļoti labi nodar gan pret slēptajiem iekaisumiem, gan arī pie dažādām saslimšanām un iekaisumiem. Nodar korāla skuļu koka mīza, kaizīvas aknu eļa un silver maks. Par šiem produktiem jā, arī par kaizīvas aknu eļu. Tad par kaizīvas aknu eļu varbūt es pati pastāstīšu. Tas ir pilnīgi dabīgs produkts, kas tiek ražots no Tasmānijas piekrastē dzīvojušām dziļūdens kaizīvīm. Un šī eļa, kaizīvas aknu eļa, nodrošina organismu ar neaizvietojamām augstskābēm, neaizvietojām vielām, tāda kā alkoksi glicerīdi, skvalēns, polinepiesātinātās augstskābes, omega-3, A, E, D vitamīniem. Produkts stiprina imunitāti un stimulē atveseļošanos pēc slimībām un stresiem. Kā zināms, tad skvalēns darbojas arī pret onkoloģiskām saslimšanām. Tas ir pierādīts arī cilvēkiem izmanto skvalēnu. Tas īsumā par produktu. Šitie tie dabas antibiotiki, kurus varētu izmantot, kamēram, ja dzīvnieks ir saslimis un jāizvēlas kaut kādas citas alternatīvas, ja, lai neinvētu ar ķīmiskām. Jā, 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 tas ir pie dažādām bakterijām, vīrusām.
es saprotu, ka viņa tā kā nekāds pat nostāstīs. Jā, jā, tāpēc es vairāk par viņiem, jā. Jā, jā. Tad es ļoti ātri, ļoti ātri par skudru koka mizu. Skudru koka mizu, šī ir ar selēm, bet ir ar parastā mēzu, skudru koka mizu. Skudru koka mizu ir dabīgais antibiotiks. Ko viņa spēja, tātad tas ir koks, uz kurā nekad neaug mikroorganismi, uz šīs te koka mizas un arī sēnītes. Kāpēc es pieminu sēnītes? Tāpēc arī dzīvniekiem mēdz būt sēne. Var izpausties kā blauznes kažokā arī, jā, kas ir liecināt par sēnes klātbūtni. Tad viennozīmīgi derēs skudru koka mizu palietot. Viņa ir arī noderīga pie artrītiem, dažāda veida iekaisumiem. Dažiem arī vēžu paveidiem imunmodulējošs efekts ir, ja kaķīts vai sunīts ir saaugstējies viennozīmīgi, var dot skudru koka mizu, ja šķauda klepo. Man ir arī viena pieredze, ko es pastāstīšu, skatījos vakar video, kur cilvēki dalījās no Krievijas ar reāliem piemēriem par to, kā tikuši ar savu dzīvnieku slimībām galā. Un tieši par skudru koka mizu suns bija smags augstējies, klepoja, šķaudīja, ārsts jau parakstīja antibiotiķus un tika galā sunītim dodot skudru koka mizu, koraļmaina ūdeni un silvermaksu. Un tāpat arī kaķis, kurām bija infarkts ar pakaļkāju un astes paralizāciju, arī ārsti jau teica, ka nav zināms, kāds būs kala rezultāts, bet tā kā kaķis bija ļoti mīļš un gribējās viņu glābt, tad saimnieks deva to pašu silvermaksu, skudru koka mizu, koraļmaina un H500. Kaķis spēja uzlikt uz dīvānu. Intensīvi dodot tos visus produktus iekšā, cīnoties par kaķa veselību, tika panākt lielisks rezultāts. Vēl par skudru koka mizu, es varbūt kaut ko nepieminēju. Ieskatīšos tā. Attiecībā pret dzīvniekiem, jā, iekaisumi procesus var apturēt, jā, un vīrus, to es laikam arī minēju. Jā, tad silvermaks kolēdālais sudrabs, tās ir tā. Viņam nav nekādas garšas, tas ir pats labākais. Kad dzīvnieci viņam iedot, viņam nav nekāda problēma. Tad tas ir mazu sudraba daļiņu šķīdums demineralizētā ūdenī. Viņš nav toksisks, viņam nav garšas. Viņš ir viegli iedzerams, teiksim tā. Ja antibiotikas mums iedarbojās tikai uz kaut kādiem 510 baktēriju veidiem, tad piebildīšu, ka antibiotikas neiedarbojas pret vīrusiem. Jā. Jā. Tikai tad, pret baktērijām. Tikai pret baktērijām. Tad šis te produkts iedarbojas pret simtiem baktēriju un vīrusu veidiem. Līdz ar to viņi var dot viennozīmīgi visiem dzīvniekiem, bez izņēmuma, un, jā, un viņš nerada rezistenci. Viņu var lietot arī actiņām. Arī pieredze, austiņām, dzīvnieciņiem, actiņām, kaķim konjunktivīts bija arī saimniecēm, atklātām brūcēm, jā, kaķim bija konjunktivīts, arī pūta ir tāds smidzinātājs, kaķītim actiņās un lieliski, jā, tika galā, tāpat kaķim bija pneimonija. Silvermaks degunā mutē, ļoti nepatika kaķim, bet sāka nākt ārā tās krēpas zeltenās pēc kaut kāda laika un ļoti labi tīrījās. Kur vēl tika pielietots, varbūt es tad pastāstu vēl citu pieredzi šajā gadījumā, jo te ir arī cita veida pieredze par gotiņu. Stāsts no laukiem, govs arī, nu kā mēs zinām, par lieliem lopiem grūti saprast ir. Kāda viņa veselības stāvla, bet vetārs bija izsaukts un teica, ka diezgan bēdīgs stāvlas gotiņai, kad var arī aiziet. Tātad, ko saimnieks darīja, 20 kapsules H500, es nezinu, tilpums nebija minēts iespējams uz puses paini vai kā. Un 20 paciņas koraļmaini gotiņu izglāba. Tā kā rezultāts ir arī ar gotiņām, cāļiem, divas saimnieces tika nopirkuši, nezinu, tur 10-20 cāļus,
Un cāļiem ir tā dabiska atbirums, ja, kad viņi ir kas izdzīvos, ir kas neizdzīvos. Mm. Bet tā kā ļoti gribējās saimniecēli izdzīvot, tad viņi saviem cālīšiem, kuri bija jau uz miršanas robežas, sāka dot H500 ūdenī. Uz vienu litru ūdeni, vienu kapsuliņu. Un katram cālītiem mutē pilinā iekšā, izdzīvoja pilnīgi visi. Atšķirībā no tās saimniecības, kas skatījās par žogam, cik cāļi ir izdzīvojuši, bet pilnīgi visi veseli. Un vēl H500 vāra akvārijā ziltiņām vērtiekšā. Viņas būs laimīgas. Skābeklis. Jā. Mm-hmm. Viņas tur vienkārši liekas pagāst. Bet korāli gan nevar akvārijā. Bet H500 vāra. Jā, ļoti patiks zivīm. Tā, vēl. To es minēju. Jā, par infarktu. Nu, arī viena sieviete stāstīja pieredzi, ka viņa ģimenē ne cilvēki, ne suņi. Suns, pareizāk sakot, neslimo, jo visa ģimene lieto korektus produktus. Un suns ir ļoti iemīlējis lecitīnu, viņš pat līdz 8 kapsulām dienā viņu lēna un grib vēl. Tā kā nebaidīt. Ļoti daudzi saka, ka lecitīns ir jāslēgt no suņiem, viņš rāli aprīvi, viņš ar visu buņģi. Dzīvniekiem garšo lecitīns un chlorelu ļoti iemīļots bija produkts sunim. Tā kā... Chlorela arī jūs minējāt, jā, tagad. Chlorela zaļās asins arī no parazītiem ir tie caurumi, tad chlorela to visu aizdziedē ciet. Nu, lūk, sunī zināja, kas viņam ir vajadzīgs. Tā, un vēl ir silver gel. Tas ir gela formā. Tas lieliski derēs pie brūcēm. Ko viņš dara? Viņu izstāstīšu. Tātad viņš ir antiseptisks preti mikrobu un preti iekaisu miedarbību. Viņš iekļūst bojātā šūnā, bloķē baktērijai elpošanas un barības vielu piekļuvi, baktērija iet bojā un veselā šūnā netiek nodarīts kaitējums, viņa turpina dzīvot. Nokļūstot brūcē, šis te silver gel veido tādu kā aizsargslānīti, apņem nervu galus un tāpēc nerada kairinājumu. Brūces attīrīsies ātri no nekrotiskā slāņa, un apstāsies dažādi patoloģiskie procesi, ja tur dzīvnieks ir kaut ko savainojis, skrējis pa āru, saplēsis tur aci vai pie acis kaut ko, ja? Runčiem. Jā, runču laikā saplēšās bez runči. Ja, tad silver gels jātur mājās, tāpat kā arī šis produkts aptieciņā, skudrakoka mīza. Ja, viņam ir jābūt mājās, lai uzreiz var dzīvnieku. Kaķinā, jā, lai uzreiz var dzīvnieku glābt, pirmo palīdzību sniegt, un viss ir kārtībā. Jā, tas būtu laikam par šiem te dažiem. Paldies! Jā, mūsu lekcija tiešām jau gara, tieskajam, bet tāpēc pievērsties pēdējai tēmai šajā lekcijā, kurai ļoti aktuāls sumu īpašniekiem un pēdējā laikā arī kaķu īpašnieki arī biežāk saskarās ar šo problēmu, kas ir osteoartrīts. Ja? Jo jāgrāk, es pat nebija dzirdējis, ka kaķis vēl pie vetinārās locītā problēmām, ka viņiem ir grūtības pārvietoties vai sāp, tad tagad pēdējā laikā tas notiek ar vien biežāk. Tas noteikti ir saistīts ar barošanu, ka barība vairs nav tik pilnvērtīga. Visvairāk no šīm problēmām cieš lielo suņu šķirnes, kas ir predisponēts šai saslimšanai. Tas ir vācu aitasuns, labradors un citas lielās šķirnes, kuras tagad jau arī bieži piedzimst jau ar dažādu locītā displāziju. Kas saistīta ar to, ka nav attīstīts pietiekošas slimības locītavā. Tāpat takšiem, kam ir garais mugurkauls, tiem ir bieži problēmas tieši dēļ šī garā mugurkaula, ka nav izturīgas slimības un saites, notiek vai nu diska trūces vai lūzuma, un tad takši paliek paralizēta pakaļkājumā. To izraisa tas, ka barība vai nu nav pilnvērtīga, vai organisms nespēja uzņemt šīs vajadzīgās vielas no barības.
Skrimslī ir ļoti maz asinsvada un nav vispār mēru, tāpēc arī barības vielas šeit nonāk ļoti grūti, un ja viņas netiek katru dienu pilnvērtīgi uzņemtas, tad skrimslis nodilst un neatjaunojas. Varbūt, lai tas pievērstīsimies uzreiz, ko mēs varam darīt ar koralu kluba produktiem. Gribu ieteikt produktu MSM, kuru iesaku suņiem pēc viena gada vecuma, vismaz vienais gadā un šķirnēm, kas ir predisponēts šiem osteoartrītiem, vismaz divreiz gadā, vajadzētu iziet kursu, jo tā sastāvā ir metilsulfanilamīns, magnēzija, asparbāts, biotīns, C vitamīns. Un tas uzturētu veselas locītās, skrimšus, saites. Tāpat tas būtu noderīgs ādas, spalvas un nagu veselībai, nu, arī zobu. Reizē ar MSM vajadzētu padot sunim arī kalcija magnīja kompleksu, jo tas arī ir vajadzīgs šiem pašiem gan kauliem, gan saitēm, gan uzturiem. Tālāk sunim jau apmēram 3 gadu vecumā, tāpat kā cilvēkiem bez 30 vai kā, sāka skrimšļaudi vairāk nolādīties nekā atjaunoties. Un tāpēc viņiem pēc 3 gadu vecuma es iesaku koralu fleksikoru, tāpat vienreiz vai divreiz gadā, jo tā sastāvā ir gan glikozaminamīns, gan glikozamīns, gan kondritīns sulfāts, gan metilsulfanilmetāns, vitamīns C, mangāna glikonāts un bambusa ekstrakts. Un fleksikors kavē skrimšļaudu saiešanu un līdz ar to nodrošina locītavas funkcionalitāti. Suņiem, kuri ir predisponēti saslimšanai vai kuriem jau saimnieks redz, ka viņam ir grūtības ar pārvietošanos, ka glibo vai sāpīgi kaut kur pārvietoties lekt vai pat reizēm sāp jau, ka pieskarās viņam pie gūšas locītavām vai plecas locītavām. Jā, es kaut kā nerādu. Ļoti labs produkts ir B-Gurona, kas ir vienkārši ideāls. Locītavu skrimšu atjaunotājs. Tā sastāvā ir arī E-vitamīns labās devās, kas ir reti sastāvams citos produktos. Šeit ir hialurēna skābe ar kondriatīnu, izveidot tāds sastāvs, kurš kuņģī nenoārdās. Jo, kā zināms, hialurēna skābe un kondriatīns locītavā notāk tikai kompleksā veidā, bet visur citur uzņemot viņu ar barību vai lielākā daļā produktu, ko piedāvā, viņš kuņģī noārdās un līdz ar to locītavā nenonāk. Viņam atkal būtu jāsavienojas, bet ja ir traucēta šī funkcija, tad viņš nesavienojas. Nu, tiem, kas jau slimo ar osteoartrītiem, viņiem arī trausē šī funkcija. Cilvēkiem veic tiešas injekcijas, celī hialurēnas skābe ar kondriatīnu. Bet šis būtu ļoti labs alternatīvs variants, jo viņš kuņģī nenoārdās, uzsūta sasanies, un jau pēc 48 stundām viņš nonāk locītavas skrimslī. Nakļauno skrīmsi. Es varu bišķi pateikt, iznāšas Bilerons, viņš ir tā kā vācu zinātnieku pētījums, viņu tā kā sacīkšu zirgu locītu atjaunošanai. Īstenībā, kam ir sacīkšu zirgi, jā, droši, jā. Viņš ir pārbaudīts, viņš sacīkšu zirgiem atjauno locītavas. Un arī cilvēkiem, jā, locītavas. Jā. Tā kā viņu var izmantot visi. Visas dzīves būtnes locītavu problēmu gadījumos iedarbība ir 100%, un rezultāti ir vienkārši fantastiski. Jā, jo kādreiz varbūt saka, viņš ir dārgs produkts, bet viņš katrā ziņā būs lētāks nekā visi izmeklējumi, datortomogrāfija, rengens un vispārējais, ja būs problēmas un ja būs jāārstē šīs locītavas arī pretsāpju līdzekļi. Un arī tās mokas, kas dzīvniekam. Jā, tās mokas, kas dzīvniekam ir jācieš, un līdz ar to arī cieš īpašnieks viņa, jo
Viņš ir ģimenes loceklis, suns vai kaķis. Un, ja cieši suns vai kaķis, tad cieši arī cilvēks, kas ir viņa saimnieks. Tāpēc arī vēl tieši skrimsli, bet ja ir jau bojāta no citā, ja skrimsli ir nodils un ir šīs lielās sāpes, kad suns pat smilks no galda un nevar piecelties, neiet ārā, tad ir ļoti labs produkts šeit, Rosvēlies rata, kas var aizstāt pat stereotils pretiekais un līdzekļus, kas noņem sāpes un tūs klocītavā. Šis produkts ir arī pētīts, klīniskos pētījumos dzīvniekiem, tieši suņiem. Un pēc divām nedēļām 75% dzīvnieku bija redzamas uzlabojumas šiem smagajiem. Tā kā viņš jau bija pārbaudīts. Nu, tas apmēram parādīsim šos, par ko mēs jau runājām. Ja? Šis tas sērs, MSM, kalcija magnija kompleks, par ko stāstīja Dzidra, un fleksikor. Bilurons. Jā, bilurons jau rādīja. Un bosvēlī. Jā, un bosvēlī. Jā. Tātad noslēgumā gribu visu savēlpot kopā. Teikt, ka kamēr jūsu dzīvnieks ir vesels, tad sākt ar to, ka viņu atārpojam noteikti 4 gadā. Un es uzskatu, ka vismaz 2 gadā ir jāatbalsta aknas, nieres, kuņas, aizkuņas, zarnu trakts. Un par locītavām ir jādomā jau laicīgi, kamēr suns vēl nav sasniedzis. Jo dzīvnieki īpašnieki, kuru suņi cieša šīm problēmām, viņi tad saprot, cik tas ir smagi. Bijuši daudz klienti, kur darīts viss kaut kas, un arī visi fizioterapijas un darba izmeklējumi un procedūras, arī Jelgavas klīnikā, kas ir teikt, galvenā veterinārā klīnika Rīgā. Tas viss izmaksā ļoti daudz, un ne tikai izmaksā, bet tās ir ciešanas. Nu, sunim un arī pašam īpašniekam. Es varu vienu pozitīvu pieredzi par bitēm. Jā, par dzīvnieciņiem, par bitēm. Interesanti. Visi tie cilvēki, kuriem ir bites, kuri ievāc medu, kā tikt pie lielāka medus daudzuma? Pavisam vienkārši. Ir H500, kur mums ir H500, medu. H500 bitēm ir jāpievieno ūdeni. Es, diemžēl, nezinu tās tehnoloģijas, kādā veidā bitītes tiek dzirdinātas, kas un kā. Bet ir reāli cilvēku pieredze Krievijā, kuri pievienojot šim te ūdenim H500. Kā jūs domājat, kas notiek? Parādās enerģiju. Viņas skrien ar saviem spainīšiem, ātrāk, valsts to medu un medu ievāc vairāk, jo tas ir sezonāls darbs, kā jūs saprotat, ja bitīt arī dzīvo, nu, tur, nezinu, trīs nedēļas vai cik, jā. Viņa arī vajag dzīvo. Bet viņai ir jādzīvo, un jādzīvo pilnvērtīgi, un jāveic savas funkcijas. Lūk, tā kā H500 palīdzība var arī iegūt lielāku medus daudzumu. Viši īpašnieki, vērtīga informācija. Paldies! Par autumu? Jā, vispār pieredzi. Kaķi? Es jau stāstu vienā reizē. Bet tagad pa dzīvniekiem arī. Jā, principā arī pēc mums arī, mums ir viens kaķis, kas Iveta, sveiki! Tu zini, ka par tam kaķi runa. Tu esi vienkārši pasakaini saimniec, un es ar tev ļoti lepojos, jo tāpēc, ka Iveta tiešām, lai kaķis arī negrib vienāk, ko kaķis saka, bet ir, tas viss tiek iedots, un arī tieši tā arī tika izmeklēts viss ļoti, ļoti daudz analīzes, viss, un patiesībā nebija tik viegli to atklāt, bet mēs jau abas sapratām, ka tā ir autoimunā saslimšana kaķītim, auštiņas tā kā pat, nu, organismas puva nost ausis, organismas pats sēd sevi, tā ir autoimūnā. Un, principā, mums arī tiešām ļoti, ļoti labi rezultāti. Tieši šis process tika apstādināts, atveseļošanās, bet, nu, tur arī antiparazitāro parafaits, opistops, viss,
ļoti lielās devās un tiešām ļoti daudz. Iveta arī taisīja to visu kopā, caur šķircīti deva mutē, jā, bet visi antiparazitārie. Faktiski antiparazitārā, jo kas no autoimmunitātes tas ir arī ir tie parazīti veidi. Antibakteriāli atdušanāt, silvermaks, skudrokoka mīze, jā? Jā, jā, silvermaks, skudrokoka mīze, nu viss, kas ir, ko mēs runājām, to mēs arī devām, varbūt tās pat Iveta var kādreiz padalīties ar šo informāciju un palīdzēt. Tiešām, nu, jā, arī kādam citam ir šīs problēmas, tiešām arī palīdzēt kaķiem, suņiem, tā kā rezultāti tiešām labi, tie mums ir kārtīgi koraļu kaķi. Super, jā, paldies. Es varu šim pateikšu. Nu, es gribēju pateikt, ka dzīvnieki ir tās būtnes, kuriem koraļi strādā vienkārši fenomenāli un ātri, jo viņiem nav tās zemapziņas kaitīgās programmas, kas ir cilvēkiem, kas no bērnības ir iekodētas. Un viņiem īstenībā kā dabas būtnēm viņiem ļoti labi koraļi strādā un ļoti ātri strādā. Tāpēc nevajag baidīties. Tu vēl kaut ko pa lekciju stāstīsi, vai es varu pateikt paldies? Nē, es īstenībā gribu pateikt milzīgi paldies Dzitrai, tāpēc, ka nu, nav daudz tādi ārsti, vetārsti, kas grib īstenībā atzīt to, ka arī veterinārijā ir kaut kādas kļūdas, kas tiek pieļautas pret dzīvniekiem. Un paldies tev liels, es nezinu, vienkārši man liekas, vai atbalst, par to, ka tu uzdrošinies par to runāt un par to, ka tu to dari un vispār. Meitenēm arī, paldies! Jā, paldies visiem. Ja ir kādi jautājumi, protams, var rakstīt. Un ja vairāk gribies kādu tēmu atsevišķi par kādām saslimšanām un slimībām, tad var rakstīt vai Velgai vai Vinetē. Es domāju, ka mēs varam vai citām meitenēm varēšu sagatavot, padziļināt par kādu saslimšanu. Paldies! Paldies! Paldies!